Sveika, Omsam, sarunu telpā. Prieks, ka šodien mums šeit izdodas satikties. Paldies un sveika un paldies, ka esi uzaicinājis. Man milzīgs prieks tā kā būt tavai viešņai un jā, paldies tev liels. Tā, šodien pie manas ciemos ir Santa. Viņa ir certificēta personības izaugsmas trenere, biznesa coach, uzņēmēja 10 gadu pieredzi. Un viņa arī ir grāmata How to be happy. Tā es saprotu, ir angļu valodā, ja? Jā, tā ir angļu valodā. Jā. Latvijas tas būtu kā būt laimīgai, ja? Un tu arī organizēsi sieviešu retrītus, un, un tev ir Facebook un Instagram grupas sievietes biznesā, kur arī, no kuras arī es uzzināju par tevi vairāk, un vienkārši arī starp cilvēkiem, kas tur ir un dalās ar savu pieredzi. Tā kā super, ka tu tik jauki darbi aizēji ciemos pie krusmātas izstāstu, un tad atnāk mājās tāds sašutus, vai ne? Nu, redz, kāpēc vajag to coachu, lai tas sašutums nebūtu? Jo es tā vakarī, man tā klik tā lampiņa, es tā bāzi, jā, tieši tāpēc arī vajag coachu, bet nu, man sava atbilde, kāda ir tavēja? Par to, kāpēc ir vērts iet pie coachu, nevis pie radinietes vai draudzes, kuras arī vajadzīgs, bet konkrēti tā situācijā, teiksim, ja jautājums ir, kāpēc ir vērts iet pie coacha, pirmkārt, coach atkal nedala un nedod savu pieredzi, bet tas atkal ir palīdzēšana tev saprast, kāpēc tev vajadzīgs tas ir. Nu, piemēram, tu devi to piemēru, ok, varbūt biznesa ideja radās, ja, un es gribu īstenot, un vispār ar ko man sāk. Es uzgāju uz to pašu slavenā Tony Robbins. Es dzirdēju, ka tu arī klausies un esi aktīva. Jā, es pasanu, jo man vienkārši sanāca, redz, ja tu runāji par tiem coaching, ka tā kā Latvijā netik ļoti, es pēdējos 10 gadus pārzinām dzīvojos, man visi apkārt ir coachi. Tā kā okay, spēju minēt. Yeah. Un tas Tony Robbins, nu, jā, viņš ir viens no vislielākajiem, vispazīstamākajiem, tāpēc arī viņš ir, nu, jā, tāpēc viņš arī tur kaut kur apkārt ir. Un, jā. Nu, lūk, jā, nu, tad tas bija tas mans ceļš, kad es, tas bija īstenībā ļoti, ļoti viens konkrēts video tieši par depresiju. Nu, par depresīvo stāvokli, kā viņš pārvērta sievieti, kurai šis depresīvais stāvoklis, kā viņš pēc otrā stundā un pārvērš par dzīvespēcīgu cilvēku. Dažādiem jautājumiem nāk, privātiem jautājumiem nāk arī par tieši par uzņēmēju darbību, bet, nu, jebkurā gadījumā tas sākums ir tas privātais. 80% tas ir mūsu, kas notiek mūsu galvā, arī biznesā. 80% tas, kas notiek mūsu galvā, 20% ir tas, tās praktiskās iemaņas, tās kaut kādas prasmes, tas ir konkrēti tāda, nu, izdarīšana. Un arī uzņēmuma vadītājs vai īpašnieks vispār vienā personā, nu, kas notiek viņa galvā, to varēs redzēt arī uzņēmumā. Un tāpēc tā ir, ka ļoti bieži pat nākot un runājot par, teiksim, uzdodot jautājumu, kā man varbūt tur sasniegt vairāk vai kaut ko, atgriešanās būs pie tā, kādas manas limitētās ticības vai ierobežoja uzskati, kas man neļauj kaut ko sasniegt, vai ļoti bieži arī sievietēm, tas ir par pašapziņu jautājums. Un arī tikko bija viena intervija ar vienu dāmu uzņēmēju, un viņa arī uzsver to, cik ļoti būtiski ir ticība sev, un šis tas jautājums, pie kā var strādāt arī ar kouču, ticība sev, tiklīdz viņa vairojās, tiklīdz es ticu sev, kad es to varu, es to izdarīšu, atradīšu veidu, kā to izdarīt. Priekš manis pats neņemt arī priekš sevis patiesībā vairāk. Kas tad būs tas brīdis, kad tu būsi gatava? Apzinoties, ka tur noteikti ir pašapziņas jautājums, kas ir tas brīdis, kad tu būsi gatava par sevi pastāstīt un tā kā, nu, pateikt, jā, es esmu sasniegusi to, un es jūtos lepna par to. Un, kur arī atbilde bija, jā, tas ļoti labs jautājums, man par to jāpadomā, ja? Tā kā tas ir tas jautājums, kad, pirmkārt, es ieteiktu dāmām, nu, kurai klausītājiem, skatītājiem, ne tikai dāmām, vispirms novērtēt pēdējā laikā, teiksim, 6 mēneši, mana pašapziņa, kā es redzu savu pašapziņu, kā viņa ir mainījusies, pastīties par dzīvi kopumā pirms 10 gadiem, un pastīties pašapziņu tagad, kas vai viņa ir cēlusies, vai viņa, tā teikt, ir iemītā no bērnības, pasties un salīdzina citiem, un tad aptuveni nokaunies, ka tu neesi tāds. Nu, parasti ir tādu zemtekstu, tas teksts ir bijis. Protams, mēs ir kurā variantā, teiksim, tīri neapzināti, apzināti salīdzināsim, bet salīdzināt varbūt ar tādu skatījumu, ok, jā, Ilzē ir kaut kas foršāks, ja, bet kā es pie tā varētu nokļūt, ja man tas patīk, bet nevis ar tādu, o, es neesmu nekas un Ilzē ir super, tur kaut kas, bet vairāk ar tādu, man patīk, es arī tā gribu, ko es varu izdarīt. Un tas arī novada pie viena no tādiem, kā arī vēl vienā metodēm,
jautāt sev tīri varbūt nevis, vai es to varu, vai kāpēc es to nevaru, vai kāpēc es neesmu tāda, bet kā es tur varu būt, vai kā es varu būt tāda. Jautājums sev, ko mēs uzdodam, vienkārši kontrolēt jautājumus, ko mēs sev uzdodam un kā mēs ar sevi komunicējam. Un, kas tavs bijis lielākais sev pašai priekš pašapziņas kaut kāds tāds uzrāviens, izrāviens, ka tu arī tā kā piefiksē varbūt, oh, pagaidu šitā sev saku un tad nezinu, atlaidi un turpināja ceļu. Zin kā, es varu padalīties, varbūt pat nav tāds moments, nenosaukšu tādu momentu, bet man tā pašapziņa pacēlās brīdī, kad tad man jāatklā ģimenes noslēpumi, kad man ļoti strikti audzināja. Un es tā teikt, tā, kad es pārvācos uz Rīgu dzīvot, tad bija iespēja būt prom no vecāku acīm, un es aizbraucu uz Itāliju, un es nepilns 3 mēnešus, 2 vairāk dzīvoju Itālijā, un neviens nezināja to. Un vecāki domāja, ka es studēju Rīgā un tā tālāk. Bet stāsti par to, ka attiecīgi, ja tu esi viens svešā valstī, kur vispār neviens nezina, ka tu tur esi pirmkārt, otrkārt, tev neviena paziņa tur nav, tad tā bija tāda dzīves skola, kas deva pārliecību un ticību sev, kad atbraucot atpakaļ. Ja es tur varēju izdzīvot, atrast darbu un 3 darbus, jā, un nopelnīt naudu, tad es arī varēšu to šeit. Nu, tāda ticība uzreiz sev, un šī pašapziņa arī pacēlās no tāda viedokļa, kad kaut kāda augstskola, nu, kas tad tur to nevarēs, jā, vai aiziet tur kaut ko noorganizēt sarunā, nu, kur ir problēma, jā, nu, es taču to visu esmu, jau tā teikt, 5 reizes vairāk, visu kaut ko mēs esmu gājusi cauri. Un tas arī viens par tādiem, nu, teiksim, atkal par to pašapziņu, kaut kādus mazus solīšus sev uzlikt, ko es gribētu, jā, pa maziem solīšiem, jo katra tā izdošanās, viņa veido arī to ticību sev un vairo tādu, nu, pašpaļāvību.